Pašlaik Rīgas domē izskata pašvaldības šā gada budžetu. Paredzētie izdevumi pārsniedz 1 miljardu eiro, un tas ir līdz šim lielākais budžets, kāds galvaspilsētē bijis. Rīgas mērs apgalvo, ka nevarot nosaukt nozari, kurai finansējums netiks palielināts. Visvairāk tēriņu plāno satiksmes jomā. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Plānots, ka Rīgas šā gada izdevumi sasniegs 1,4 miljārdus eiro. Izdevumi pārsniegs ieņēmumus. Bet tas nekas, skaidro domē. Pāri palikusi pagājušā gada nauda. Pagājušā gadā diezgan liela nodokļu pārpilda visās jomās. Arī iedzīvotāju ienākumu nodoklis, kas ir mūsu galvenais nodoklis, tika pārpildīts sevišķi gada beigās. Pagājušā gada beigās mēs viņus nevarējām iztērēt, gan tāpēc, ka jaunas projektu uzsākšana ir neiespējama. Budžetā 11,3% jeb 770 miljoni eiro ir aizdota nauda, bet arī tas neesot nekas traks. Pieļaujamais aizņēmums ir līdz pat 20% no kopējā budžeta, skaidro Mārtiņš Staķis. Viņš šo budžetu plānu nosaucas par saimniecības sakārtošanas budžetu. Vai ir jomas un kādas, kurām budžets ir tās pats kā pagājušajā gadā vai mazāks? Es personīgi šādu jomu nevaru nosaukt. Budžeta pīrāgā lielāko kumosu paņem izglītības joma – 465 miljonu eiro. Satiksmei atvēlēta 362 miljonu eiro, sociālajai jomai 173 un 125 miljonu nokļūs izlīdzināšanas fondā. Šis būs izaicinājums gads izglītībai. Mums jāpāriet gan uz jauno mācību saturu, gan arī pārējai valsts valodā un ne tikai, tur arī sporta un kultūras notikumi. Lielākais budžets, kāds tas Rīgā ir bijis, izmaksas atļā, tas ir 1,4 miljardi. Un, protams, var teikt, ka jā, liels pieaugums, tajā pašā laikā mums ir jāpievērš uzmanību tam, ka 30 miljoni mums aiziet tikai komunālo rēķinu sadārdzinājumam. Darāmo darbu saraksts ir garš. Līdz Dziesmasvētkiem jāpabeidz Brasas tilta pārbūve, līdz gada beigām Austrumu maģistrālu. Mūksols krastmals renovācijai atvēlēti 9 miljonu eiro, bet Radziņa krastmals pārvērtībām 28 miljonu eiro. Jāpabeidz darbi arī Uzvaras parkā. Skaidrs, ka šis parks mums ir jādod apakaļ cilvēkiem, jo pilnībā pārbūvēts un pēc jauniem principiem. Netiks mainīts nosaukums, bet tiks mainīta un atgriezta tā idejiskā jēga. Ko nozīmē atgriezt parka idejisko jēgu, šodien vēl sīkāk nekomentē. Saka, ka tas saistīts ar Latvijas uzvaru par bermontiešiem. Kopumā šogad plānotas iztērēt par 249 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Dāvids Fredenfelds, Igors Stāds, Latvijas televīzija.